Re, viss ēters ir te! Kad 1934. Gadā detektīvu romānu karaliene Agata Kristī sarakstīja savu īso stāstu Lakstīgala māja, holivudiskā pin-up mode vēl nebija sākusi savu traklīgo uzvaras gājienu. Bet jaunā Rīgas teātra mono izrāde Lakstīgala māja ar Sandru Kļaviņu iestudēta tieši šajā stilistikā. Lai to novērtētu, uz teātra devās Andrejs Volmārs. Mono izrāde veidota pin-up stilistikā. Tūkojumā tas nozīmē piespraust. Nosaukums oficiāli reģistrēts 1941. Gadā Anglijā. Karavīri un jūrnieki izgriez no avīzēm erotisko skaistuļu fotogrāfijas un zīmējumus un piesprauda pie sienas. No tā arī stila nosaukums. Pin-up stila standarti, sarkanas lūpas, ieveidoti mati, retro stila kleitiņa, augsti papēži, naiva sejas izteiksme, seksuāla gaita. Hollywoods skaistulis juka prātā no šā stila. Gandrīz katra aktrise, ieskaitot Marilyn Monroe, karjeru bija sākusi kā pin-up modele. Tur tas tā sadar kopā. Tā Agata Kristī ar to pin-up stilu un, manā galvā. Un arī Hitchcocks. Jā, tāpēc, ka tas tur gribējās tādu krustojumu starp filmu noir un to pin-upu. Ka ir tās vampu, tās skaistās vampu sievietes, tāds bīstamās. Kurš vēl 44 gadus vecajā aktrisē iedos, tā teikt, tā paņemties vēl. Tā teikt, uz 12 krēslos vecenes jāspēlē, tad te var vismaz. Manu sievišķību, kur es ikdienā mēģinu arī apslēpt, un tā viņa cēla ārā. Un es beidzot kaut kā arī sajūtos kā sieviete. Es jūtu, ka man muguri iztaisnojās, eju šūpojoties pa ielu. Agata Kristī savā stāstā spēlējas par upura un slepkavas tēmu. Sērija veida slepkavas domāšanas veids, kāds viņam ir. Un tās ir tik jocīgas pasaules, ja tu viņus pielaidi sev klāt. Arī pašam tās rodas. Nu, es pilnīgi saprotu, ka mēdz būt cilvēkiem personības dalīšanās. Bet pilnīgi es tagad par to esmu pārliecinājusies. Bet, nu, protams, ka tagad jau caurlaidēs ir citādāk. Nu, es zinu, kur viņi man mīt, un viņi tie tarakāni dzīvo katras savā noslēgtā vidē. Vienā pusē upurs, otrā pusē slepkava. Jā, jā. Un vairāk neteiksim, Sandra, un vairāk neteiksim. Neteiksim. Andrejs Volmārs, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.